Liepājas novada pašvaldības vārdā, es kā jaunās lietas speciāliste Renāta Mencendorfa sveicu jūs visus starptautiskajā brīvprātīgo dienā. 5. decembris šodien ir visā pasaulē atzīta, īpaši atzīmēta diena, lai godinātu visus brīvprātīgā darba veicējus. Un arī šodien mēs esam šeit sapulcējušies, lai sveiktu mūsu novada brīvprātīgā darba veicējus. Un, kā ir zināms, kopš februāra mums novadā ir apstiprināts brīvprātīgā darba vadlīnijas, kas nozīmē, ka ik viens jaunietis vecumā no 13 līdz 25 gadiem mūsu novadā var izņemt tādu īpašu grāmatiņu un veikt brīvprātīgo darbu un savas nostrādātās stundas uzskaitīt šajā grāmatiņā. Un par nostrādātajām stundām arī saņemt apliecinājumu. Tā, ka šobrīd kopš februāra, kad ir apstiprināts šīs brīvprātīgā darba vadlīnijas, mums novadā ir izņemtas 53 brīvprātīgā darba grāmatiņas. Tad 53 jaunieši ir vēlējušies, izteikuši vēlmi vai aktīvi arī veic brīvprātīgo darbu. Bet, kā saka, līdz finišam vai ļoti aktīvi, tā kā ir šobrīd mums 6 jaunieši, kas arī šovakar ir šeit pulcējušies. Bet, tad nedaudz vairāk arī par tiem 6 jauniešiem. Skaitļu izteiksmē šie 6 jaunieši līdz šim laikam ir nostrādājuši 347,5 stundas. Un naudas izteiksmē, pareiķinot pēc valstī minimālās stundas likmes, Lielvārdas novada ekonomiskajam pienesumam šīs brīvprātīgā darba stundas ir sastādījušas 671,72 eiro. Es domāju, tas ir aplausos. Kā pirmo es noteikti gribu saukt Gerdu Fišeri, kura ir iegūst līdz tātad no 2014. gada 18. marta līdz 14. gada 9. septembrim 77 brīvprātīgā darba stundas. Aplausi Gerda. Sienas iesmums un te ir nedaudz sveiciens no paša Salīna Kalniņa. Arī no 18. marta līdz 7. septembrim 65,5 stundas. Šito arī pie sienas. Elīze Streile no 2. jūlija līdz 29. jūlijam šajā gadā 50 brīvprātīgā darba stundas. Kura no 25. marta līdz 7. septembrim ir arī sakrājas 50 brīvprātīgā darba stundas. Lūdzu, Mīta Skrīvele, kura no 15. marta līdz 3. septembrim ir sakrājas 55 brīvprātīgā darba stundas. Tā, lūdzu. Nu, visu.